9 mēnešus 4 vīrieši no Amerikas Savienotajām valstīm aktīvi piedalījās lielvārdu sociālajā dzīvē. Viņi piedalījās labdarības pasākumos, rīkoja asins donoru dienas, lekcijas un talkas. Tā ir militāra civilo attiecību komanda, kas pēc darba lielvārdē un mitināšanās Nacionālo bruņoto spēku aviācijas bāzē noatgriezīsies mājās, lai dot iespēju iepazīt Latviju arī nākamajiem censoņiem. Protams, pats galvenais mērķis ir protams, militārās operācijas NATO ietvaros, NATO sadarbība Eiropā, bet ļoti pozitīvi ir tas, ka ir šāda militāra civilo attiecību komanda, kas iesaistās arī pašvaldības organizētās aktivitātēs vai arī paši rosina kādus sabiedrību saliedējošus pasākumus un kas parāda arī to, varētu teikt, militāro spēku arī interesi, arī iedziļināties to pašvaldību dzīvē, kurā viņi atrodas vai kurus pakalpojumus viņi izmanto. Pateikties par karavīru darbu lielvārdē bija ieradies arī aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis, kurš atklāja, ka starpvalstu draudzība militārajā jomā dod pienesumu arī ekonomikai, kurā pašlaik netiek izmantots viss iespējamais potenciāls. Tā ir iespēja arī mūsu uzņēmējiem un dažādās citās jomās strādājušiem cilvēkiem, varbūt atrast kādu iespējamo sadarbības veidu, jo viens ir tas militārais stāsts, bet otrs ir šī ekonomiskā dzīve, izglītība, sports, kultūra un daudz citas lietas. Un tās tiešām, man liekas, ir tāda ļoti laba iespēja. Izvēlēties vienu aktivitāti vai pasākumu, kurā piedalījāmies, ir grūti, jo nevēlos teikt, ka citi bija mazāk svarīgi. Bet darbs ar bāriņiem bija vistuvākais manai sirdī. Pats esmu divu bērnu tēvs un redzot bērnus bez vecākiem, tas mani aizkustināja. Trīs bērni gan nokļuva ģimenēs, kamēr bijām lielvārdē, kas ir fantastiski. Tā kā darbs ar bērniem man bija īpašs. Ar savu klātbūtni pasākumu bija pagodinājuši arī Nacionālo bruņoto spēku aviācijas bāzes, Zemesardes 54. Inženieru tehniskā bataljona, Lielvārdes novada uzņēmēja biedrības un Jaunsardes pārstāvji. Krista Dzidzēviča, Artis Supe, Ogris Apriņģa, Ziņas.